pulcējot teju pus tūkstoti dalībnieku no visas Latvijas, Somijas, Norvēģijas un citām dalību valstīm, Madonā izvadīts Latvijas čempionāts orientēšanās sportā sprinta distancē. Orientēšanās sports ir tāds demokrātisks. No 12 gadu vecuma līdz pat 80 gadu vecumam šeit ir tās grupas. Tā kā, un arī, protams, ir elites meistarības grupa, kur sacenšās jau tādi pusprofesionāli sportisti, bet tā tauta ir atvērta pilnīgi jebkuram un arī jebkurš, kurš neko nezin. Sāncību centrā var saimt karti un pastaigāties, tā kā pilnīgi jebkuram cilvēkam. Stājoties uz starta līnijas, domas par sacensību noris un rezultātiem ir dažādas. Sagaidām vienīgi uzvaru, protams, kā nekā dzimtā pilsēta. Uzsvars būs uz ātrumu, uz fizisko sagatavotību, tāpēc, jā, distancē visu izšķirs ātrums. Ja pietiks ātrumu, tad es domāju, ka viss būs kārtībā. Es neko neprognozēju. Tas būs atkarīgs no veiksmes, no sagatavotības, kā ir sagatavojušies konkurenti. To mēs neviens nezinām, tā kā, nu, jāpaļaujas tikai, lai nav lielu kļūdu, lai, teiksim, nu, savu iespēju robežās noskriet vieta, pat nav būtiska. Galvenais ir, lai pats ir priecīgs un apmierināts pa savu skrējienu. Man šķiet, ka būs reliefs iedots, jo Madonā viņš ir īpaši te, kā viņš sauc, mīlestības graviņā, vai? Tā kā būs fiziski droši vien diezgan smaga distance, ja viņi skries ātri, un varbūt droši vien arī visādi ceļu izvēles pārsteigumi. Kā jāmēģina būs visu laiku koncentrēties, lai arī cik grūti iesat to skriešanu. Un tiesa, izstrādājot karti, tās autors īpaši piedomājas par Madonai raksturīgo vides reliefu. Sprintam tas ir neierasts reliefs, bet viņš nav tik liels un viss atkarīgs no sportista pieņemtiem lēmumiem, kā skries, kur skries, tā kā ir iespēja izvēlēties arī apskriet kaut kādas dažādas nogāzes graviņu pieņemsim un tā. Pilsēta pat par sevi ir diezgan vienkārša un esmu centies viņu apgūt. Plānojot distances maksimāli, lai sportistiem radītu kaut kādas sarežģītas situācijas, kur jāpieņem lēmumi, bet es domāju, ka karte ir kvalitatīva, distances ir ļoti kvalitatīvas un es domāju, viss notiek labi. Dalībnieku vidū gan jaunie censoņi, gan entuziasti ar vairāku gadu desmitu pieredzi. Nu, es no 6 gadu vecuma sāku orientēties. Man patīk ļoti orientēties. Nesu bijis nekad tāds ļoti izcilājas orientieris, bet nu, no skolas laikiem tad tas stāsts jau varētu būt jau kaut kur drīz jau pie, nu, patībā jā, vismaz 40 gadi. Es tagad 55 grupās skrienu, bet nu, no skolas laikiem, nu, kāds 4. Klases sāk orientēties un tā līdz šai dienai. Kā uzsver dalībnieki, šī ir iespēja apvienot fizisko pusi ar psiholoģisko, kā arī pilnvērtīgi izbaudīt laiku pie dabas. Jā, tas ir interesanti un tas tu vismaz ilgāk pavadi laiku mežā un svaigā gaisā. Tas ir labs rūdījums jebkuram gan dzīvē, gan, teiksim, arī nebaidīties no dažādām situācijām. Mežā, piemēram, atrast, nu, pirmais ieiet un iznākt, bet arī, nu, sameklēt kontrolpunktus un teiksim, nu, pamazām arī to sniegumu, ja, teiksim, ir tas cīņas spars, ir jau citi, kam nu, kas nav cīnītāji. Kad es biju mazāks, man patika ar to, ka mežā neviens neredz vai skrienu vai seju, un es varu justies pilnīgi brīvi, bet nu, tā būšana kopā ar dabu man patīk, un vispār vajag izkustēties fiziski, un arī tas, ka nu, tiešām tad es varu kontrolēt savu ātrumu un iedot organismu tādu slodzību, kāda es spējīgs panest, nesamocīt sevi, gūt baudu arī no tā procesa. Un vēl tas, ka tā orientēšanās nu, notiek arī darbdienu vakaros visā Latvijā visādās vietās. Šoreiz elites grupās individuālās uzvaras Sandrai Grosbergai un Artūram Pauliņam, stafetē zelts orientēšanās kluba Kāpa komandai, savukārt absolūtajā vērtējumā par 2 sekundēm ātrāk izrādījās Norvēģi. Kā dzīst paši dalībnieki cīņai par uzvaru šoreiz netraucēja pat karstis vēlmainā diena. Karstumu tajā brīdī īsti distancē nejūtu, lai gan uz beigām palika, kad es sāku atklātāk mazliet viņu vietu. Tad bija vairāk sāku justiņu, bet nebija laika par to izdomāt. Trasa ir diezgan interesanti. Vairāk tādi pārskrējieni, kur jāstās uzmanīgi, lai garām nepaskrien kaut kādām vārtrūmēm vai taciņām. Jo, bet tā diezgan interesants plānots. Jāpiebilst, ka Latvijas čempionāts sprintā reizē bija arī 3. Latvijas sprinta kausa posms. 4. Un noslēdzošais posms norisināsies augusta sākumā Latvijas O nedēļas ietveros.